Дубль два. А ты смотри, кто попал. Не, я. Tur kā cīs mūsi. Nu jāpārbaudi. Ko tu tad domā? Rūt, rūt, saskā. Labi, es nu jālaišu. Ai, pilns kājas. Man tagad ar piltību. Morsi, kas tad to tuneli raksts? Es kā vienam jāstrādā ko? Moška. Viens rokas, otrs stumi. Ekskavātors. Vēsturisks brīdis, tā top tunelis uz Austrāliju. Rudenī atklāsim turismu maršrutu. Pareizi. Būs liela turismu plūsma, divas tunējas vajag.